tautas deju ansambļa Gatve trīs paudzes lieldienu nedēļas nogalē aicina uz deju koncertu Rīga Dimd, Rīga Deju, VEF kultūras pilī, kurā dejotāji izdejos gan dziesmu un deju svētku repertuāra dejas, gan dejotājiem pašiem tādas mīļākās dejas un arī paši īpaši Gatvei radītas jaunās horeogrāfijas. Jā, tas kopumā veltījums Rīgai. Bet šorīt uz sarunu pievienojas tautas deju ansambļa Gatve repetitors Aigars Bajārs, arī Gatves prezidenta Alise Demčenko un vēlāk arī nedaudz būs dejotāji Līva Marta Poča un Mairis Loiko. Labrīt! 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 Prieks jūs redzēt šorīt pie mums. Kas ap citu dziesmu svētku un dziesmu un deju svētku skatis aiz muguras, jā, Gatvei? Rīgai aiz muguras. Kā veicās? Veicās labi. Bet es labi paldies. Nu ko, brīnišķīgi. Jā, nu, bet skaidrs, ka tavs deju ansambles Gatvis ir viens no vadošajiem Latvijā un ar tādu arī tādu dziļu un bagātīgu vēsturi kopumā. Nu, kas ir tas būtiskākais, kas Gatvei ir sasaistāms tieši ar galvaspilsētu Rīgu, ja šis koncerts, teiksim, saprot, būs tas veltījums Rīgai? Jā, tad Gatve ir Rīgas deju kolektīvs, protams, un mūsu mājas ir Rīgā. Sasaist ar šo idejas, tad sākumā mēs domājam, kādēļ tieši Rīga. Un Rīga tādēļ, ka ļoti daudz dejotāji mums sanāk no dažādām citām pilsētām. Un viņi atrod savas mājas, vai nu pagaidu mājas tās, vai tās ir mājas uz līdz pat vecumdienām, vai nezinu, mūža galam, Rīgā. Un domājām, ka Rīgai ir jāpasaka par to paldies, ka Rīga ir un šie te jaunieši sabrauc Rīgā un dejo šeit. Un Rīgas ir mūsu mājas, mūsu jumts galu galā. Mēs esam Rīgā, Rīgas kolektīvs. Es saprotu, ka šajā koncertā satiksies trīs paaudžu Gatves dejotāji. Cik kopumā tad sanāk dejotāji iesaistīt? Cik būs uz skatuves vienlaikus var būs un cik kopumā šajā koncertā būs redzami? Jā, koncertā mēs būsim ap 100 dejotāji. Gatvē esam mēs. Es skaitā jauniešu sastāvs, mums ir divi vidējo paaudžu sastāvi un visi kopā dejosim. Tas mums tā bieži negadās, kad mēs visi kopā tiešām kāpjam uz skatuves, tāpēc nu, mēs to uzskatām par tādu īpašu reizi, īpašu gadījumu un tieši par godu Rīgai un gatavojoties deju svētkiem. Jā, jau minējām, ka šai koncertā, nu, teiksim, skanēs arī dejotāju tādas īmiņotākās dejas. Alis, kas varētu būt tādas top 3 dejas Gatves dejotāju? Mēs vienmēr Aigaram top 3. Nu, es teiktu, ka mēs ar nepacietību gaidam izdejot šīs te mūsu īpaši Rīgai veidotās uz Rīgu. No Rīgas tā kā iedvesmas radušās mums ir jaunas horeogrāfijas, un es domāju, ka tās arī dejotāji īpaši gaida. Un, protams, iemīļotas nu jau deju svētku repertuāru horeogrāfijas arī mums ir. Mm-hmm. Kas šīs jaunās horeogrāfijas ar citu veidojas šim koncertam? Horeogrāfa Dagmāra Bārbala. Viņa būs arī šo deju svētku virsvadītāja viena no. Mēs viņai uzticējām šo te uzdevumu atrast Rīgai šo te horeogrāfisko risinājumu un mūzikas autors šīm te jaunajām melodijām, kuras arī mēs ierakstījām studijā, ir Mārtiņš Miļevskis, kas arī jau ir tautiņās populārs tautas mūzikas autors šobrīd. Es saprotu, ka koncertā būs arī kaut kas no deju svētku tā obligātā repertuāra. Kā jūs vispār raksturotu šis laiks, kad tie svētki jau ir tik tuvu tajā pašā laikā, protams, nu, tas mēģinājuma grafiks droši vien ir gan saspringts. Kā dejotāji izjūt šo laiku tajā gadā, kad tie svētki ir, nu, kad tiešām daži mēneši vairs palikuši? Saspringti, es teiktu, jā. Jo pats arī vēl turpinu dejot vidējās paaudzes kolektīvā, bet es teiktu tā, ka šī pēdējā sezona, kas ir tieši pirmsvēku sezona, nu, dejotājiem ir pateikts, nevēlams neslēpot, neko ārkārtīgi daudz, neatpūsties, neņemt atvaļinājumus, braucienus, viss ir jāsaskaņo ar kolektīvu vadību ar mums, un līdz ar to brīvdienu var teikt nav. Bet, protams, ka tas ir svētku gaidās, līdz ar to, tad, kad svētku būs, tad viss ies 100%. Nu, vismaz prieks, ka vienam deju pārim šis rīts tomēr bija iedots brīvs un varēja ierasties arī pie mums, lai izdejot to, tad, kas iespējams arī, ko es saprotu, deju, kas būs šajā koncertā Rīga Dimd, Rīga Deju, tātad VF 8. aprīlī, ko mēs redzēsim šorīt no dejotājiem? Šī horeogrāfija būs mūsu jaunās autoras horeogrāfija, tā kā solo deja Alise Demčenko ir šīs dejas autora, un šo daļdarbu redzēsiet arī šorīt šeit pats studijā. Pirmizrāde pie mums. Jā, pirmizrādīja televīzijā. Brīnišķīgi. Ļoti labi. Mums laiks tagad pamukt un atbrīvot to skatu. Jā, malā, jā. Tad pamukam malā. Laiks priekšnesumam. Jā, jūs ar mums.
rotā. Šī ziņojās, kopā tik